Re, viss ēters ir te! Zigmara Liepiņas 70. Jubilejas koncerta mēģinājumā kinofilmas svītā Sarkanais mežs Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris diriģenta Jāņa Liepiņa vadībā atklāja komponistu apbrīnojamo melodiķu izjūtu. Zigmara instruments ir vijola. Mans vectētiņš, viņa tēvs bija vijolnieks, un viņam, man liekas, šīs skaņas solstīga, uz ko spēlē zemā stīga vijolēm, ir, man liekas, viņam ļoti svarīgi, kad dvēseli rauj ārā. Bieži vien esmu pie viņa partitūrām bijis klāt arī viņa tapšanas procesā. Kaut kur es esmu redzējis, kā viņš viņus raksta. Varbūt kādreiz es esmu pateicis kādu savu viedokli kaut kādās jautājumās, tur varbūt, nu, kas izrakstīts korim vai vēl kaut kādas tur mani ieteikumi, kā es redzu, kas tur varētu būt. Šatad viņš viņus neņem vērā, šatad viņš viņus ņem vērā. Viņa spēlē nepareizs no očijā vietā. Vienā stīgās viņa. Tā ir laimīga sajūta, ka vecāki savu radošo darbu var droši uzticēt bērniem, kur no savas ģimenes gluži kā asinsriti pārmantojuši visbūtiskākās vērtības. Mēs jau zinām viņu mūziku, un tas viss viņam tur parādās. Un tā ir ne tikai patriotisms, bet tā ir mīlestība pret šo zemi. Jā, nu mums viņa ir, tā Latvija ir maza, viņa jāaizsargā, cik mēs vien to varam katrs izdarīt. Cik svarīgi, ka jūs mirdz to ģimenisko, to mīlestības tandēmu mākat, un arī mūzikā tas ir ielikt. Tur ir arī kāds tavs nopelns vai tikai mīlestības? Es ceru, kad ir uzskanī mans. Nē, nu mēs vienkārši tā dzīvojam. Es nezinu, nu tas ir mūsu dzīves modelis. Mēs vienkārši tā dzīvojam, un tas īstenībā ir ļoti vienkārši. Mēs nekādas schēmas nebūvējam. Mēs vienkārši dzīvojam tā, kā mēs dzīvojam. Zigmara Liepiņas 70. Jubilejas koncerta programmā iekļauta trīs lieli darbi. Skanēs arī vijoļu koncerts, kas veltīts komponista tēvam un pirmatskaņojumu piedzīvoja pirms 10 gadiem. Un tad, kad viss dzied, tad es viss norobežojos. Tad, kad viss skrien, es spēju maliņā. Un tad, kad visi joži un saka jā, tad es skatos, jā, nu varbūt, ej, nu zinu. Es neesmu bara cilvēks, jā. Man nepatīk būt. Es nekad koncertos nestāvu pirmās rindās, jā. Es koncertos skatos no viena krēsliņa aizmugurā, kā viss apmēram notiek. Koncertā skanēs arī jaundarbs – Mesa 2020. Tā pusi Covid pandēmijas pirmajā posmā. To, lai komponists sajūta impulsu rakstīt sakrālu lielu darbu. Tas sākums Mesē bija, ka maniem vecākiem bija 40 gadu kāzu jubileja, un viņi gribēja to, tā teikt, iesvētīt Dievu priekšā, jo pirms 40 gadiem padomu laikos tas, nu, varbūt sarakstījās tikai Zaksā un tā. Man tēvam viņš sāk rakstīt, un tomēr viņi tas izauga līdz tam, ka tā tomēr ir koncerta Mesē. Tu tā koši esi dzīvojis? Nu, es esmu tik daudz piedzīvojis un redzējis, ka lai Dievs dod katram cilvēkam apbraukt visu pasauli, būt Latvijas galvenās kultūras iestādes vadītājiem, 6 gadus ar lielu podu, ja? Vadīt lielāko privāto radiostaciju, 15 gadus izveidot un vadīt viņu. Ja? Būt uz skatuves nepārtraukt daudzus gadus, 10 īstenībā pirms tam, 20 vismaz. Ja? Es domāju, tas ir baigi forši. Zigmara Liepiņa 70. Jubilejas koncerts 17. Oktobra vakarā Opernamā. Daudz baltu dieniņu. Komponistam sūtām arī mēs. Žurnālisti Ilze Strenga, operatori Normunds Čirksta, Edgars Bitte un Latvijas televīzija.